Saulgrieži ir laiks, kad diena un nakts ir viena garuma. Un tad enerģijas dabā nolīdzsvaro enerģijas pasaulē un katrā no mums. Un gads it kā sadalās divās daļās – tumšajā un gaišajā. Rudenī daba aizmiega un ieiet miera fāzē. Visi procesi pavēršas uz iekšieni. Mēs sākam dedzināt sveces un vairāk pievērsties savam iekšējam, saviem transformācijas procesiem. Bet pavasarī atgriežas gaisma, atdzimst daba, tiek sētas sēklas atkal un plaukst jau iesētais. Un mēs varam svinēt jaunas dzīves sākumu. Šodien mēs priecāsimies par gaismu un pateiksimies Mātei Zemei ar visām tās stihijām. Pateiksimies, ka tā baro mūs un atbalsta mūs. Un bursim savu nākamo ciklu. Mēs šodien palielināsim un aktivizēsim savu gaismu un dalīsimies tajā ar pasauli. Jo viss dabā atrodas pastāvīgā atdošanas un saņemšanas ciklā. Un tad dosimies nosvinēt kopā šos gaismas svētkus ar kopēju pateicības meditāciju. Un dalīsimies savā gaismā viena ar otru un ar visu pasauli. Ielpojam un izelpojam. Un ļaujam no sevis aiziet saspringumam, raizēm un domām. Ielpa, izelpa. Ķermenis atslābinās arvien vairāk un mūsos ienāk liekas, visu aptverošs miers. Pamēģini uzburt ainiņu savā iztēlē, kā pie tevis tieši tagad atnāk pavasaris, sajūtās, krāsās, smaržās, putnu dziesmās. Un tu ieraugi sevi stāvam basām kājām zālītē, brīnišķīgā pļavā, kurā zied milzum daudz pavasara puķīšu. Bērziņi salapojuši. Putni cenšas pārdziedāt viens otru. Bites san un steidzās apciemot katru ziedu. Taurentiņi lidinās visapkārt. Maigs pavasara siltuma un smaržu pilns vējiņš rotaļājās tavos matos, un saulīte glāsta ādu. Sajūti savas pēdas cieši pie zemes, mīkstajā zālītē, un izveido saikni ar zemes stihiju, ar māti zemi, ar tās centru, un sajūti, kā no mātes zemes tev tiek sūtīta bezgalīga prieka šalts. Prieka un svētlaimes enerģijas šalts, kas ieplūst tevi un piepilda tevi.
Kā dzirkstošs šampanietis tā izlīst visā tavā būtībā. Tu piepildies, līdz sajūti bezgalīgu pateicību un mīlestības sajūtu pret zemi. Tu pateicies katram stiebriņam, katram ziediņam, mīli katru bitīti, katru dzīvu radību. Cik brīnišķīgā pasaulē man ir lemts dzīvot. Cik ļoti es mīlu māti zemi un visu, ko tā radījusi. Es sajūtos kā daļa no tās, kā daļa no zemes. Un tagad pacel skatu pret saulīti. Piever acis un sajūti, kā silta gaisma plūst caur plakstiņiem. Un arī to tu sajūti kā prieku. Priecīga gaisma, silta. Savienojies ar saulīti. Savienojies ar garu enerģijām, ar savu augstāko aspektu. Savienojies ar debesīm. Un sajūti šo gaismu, ieplūstot tevī. Iededzot gaismiņu katrā šūnā, apspīdot katru tavas būtības stūrīti, katru kaktiņu, izgaismojot un piepildot, izgaismojot un barojot tavu dvēseli. Izjūti sevi kā brīnišķīgu, starojošu būtni. Un tagad sajūti sevī bezgalīgu pateicību un mīlestību, ko tu raidi saulītei un debesīm un radītājam. Pateicībā par visu visumu un pasauli. Mīlestība plūst un pārplūst. Es esmu tik pateicīga. Pēkšņi nerātna vēja brāzma sajauc tev matus un iepūš tevī milzīgu prieka devu, kas liek tev griezties dejā, pa pavasara saulītes pielieto pļāvu. Tā ir tava prieka deja ar vēju. Savienojies ar gaisa stihiju, apkampies ar vēju, piepildies ar pateicības un mīlestības pilnām domām, ko sūtīt pasaulē. Domas par mieru, labklājību, mīlestību, savstarpēju uzticēšanos, paļāvību, atbalstu, vienotību. Un tu jūti, kā vējš tavas domas aiznest visai pasaulē.
Sajūti mīlestību un pateicību sevī. Sajūti, kā tā izvējo cauri visam, kas ir, kas pastāv un aizvējo pasaulē. Kad piekūsta no prieka dēs ar vēju, atver acis un ieraugi netālu peļķi lāmu, kurā spoguļojas zilas debesis un mākoņi. Iebrien tajā. Sajūti ūdeni, savienojies ar ūdens stihiju. Iebrien, uzšļakst ūdeni, ieraugi, kā saulīt iededz varavīksnes krāsas šļakatās. Kā tās uzdzirkstī un trāpa arī tev, un tu sajūti ūdens stihijas svētību katrā lāsītē, kas norit pār tavu ādu. Savienojies ar šo dzīvību nesošo enerģiju. Sajūti to prieku un svētību, ko tā nes tev. Un visam dzīvajam pasaulē. Un sajūti bezgalīgu pateicību un mīlestību pret šo veldzējošo brīnumaino substanci, ko mēs saucam par ūdeni. Sajūti, kā tava pateicība un mīlestība piepilda katru lāsīti. Tad ūdens lāmu, tad upes, ezerus, strautus, jūras un okeānus. Sajūti, kā mīlestība un pateicība iekļūst katrā ūdens molekulā uz zemeslodes. Gar acīm tu redzi, kā ar šo pateicību un ar mīlestību piepildīto ūdeni uzņem viss dzīvais – augi, dzīvnieki, cilvēki. Un katrs, kas to uzņem, piepildās ar pateicību un mīlestību. Tu uzņem sevī visu stihiju spēku. Kļūsti vienota ar māti zemi, ar dabu, ar sauli, ar debesīm, ar visumu, ar vēju, ar ūdeni, ar visu dzīvo. Tu esi daļiņa no tā. Un tagad tu ieraugi, ka tavā pļavā sāk nākt un pievienoties tev cilvēki.
ar gaišām un priecīgām sejām. Tās esam mēs visas, kas nākam. Tās, kas ir šodien klāt mūsu meditācijā. Tad nāk tie, ko tu uzaicini, paaicini, vēlies. Tad arī visi tie, kas šajos saulgrieža spēka dienās meditē un lūdz par atjaunotni, gaismu un mīlestību uz zemes. Mēs visi klusējot, mirdzoši un apgaroti, līdz malām piepildīti ar prieku un gaismu, ar pateicību un mīlestību. Stājamies aplī, sadodamies rokās un sajūtam, kā enerģija no šīs kopības un vienotības palielinās ģeometriskā progresijā. Kā tā virmo virpuļo, griežas, plūst caur katru un visiem, veidojot spēcīgu enerģētisko lauku. Pēc tam arī kupolu pār visiem. Līdz kupols savienojas ar debesīm, ar mūsu gaismas ģimenēm, ar visumu. Gaismas lauks, ko mēs radam, ir tik spēcīgs, ka gaisma uzšaujas debesīs. Tur savienojas ar debesu svētību un pārlīst pār mums kā krāsaina varavīksnes duša. Sajūti. Sajūti debesu svētību, kas nāk pār tevi, pār mums. Tā izskalo visus mūsos palikušos ierobežojumus, visu izstrādāto veco un nokalpojušo. Un zemes māte ar mīlestību to paņem, transformēšanai un pārveidei. Sajūti, kā aiziet, ļauj aiziet veciem. Tu esi tik daudz darījusi šajos mēnešos, šajā periodā. Ļauj, lai aiziet. Skumjas, bēdas, bloki. Sajūti, kā šī duša izskalo tevi. Un ar katru mirkli tu paliec vieglāk un priecīgāk, brīvāk. Zemes māte to paņem, pārveido un pretī sūta tev dziedinošu, maigu enerģiju, kas samīļo un apskauj tevi. Sajūti to. Zemes māte ir māte. Tas ir tāds māmiņas mīļums, dziedinošs mīļums, kas plūst. Sajūti, kā tas ietin tevi, samīļo tevi, dziedina tevi. Ļaujies šai brīnišķīgajai dziedinošajai enerģijai.
Tad ieelpo un izelpo. Un ierauga, ka blakus ir parādījušies brīnišķīgi varavīksnes vārti, kas simbolizē saulgriežu portālu, kas simbolizē pārdzimšanu jaunā kvalitātē, jauna cikla sākumu, pāreju uz jaunu dzīvi, uz jaunu vibrācijas un pieredzes posmu, saulgriežu vārti. Un ļaudis sāk virzīties uz vārtu pusi, pa vienam vai grupās dodoties cauri šiem vārtiem, brīnišķīgajiem varavīksnes vārtiem. Un tad pienāk tava kārta, un tu spēr soli, mirkli sastingsti. Izsaki nodomu un nolūku atlaist veco, ja tas ir vēl palicis. Ja kas vēl ir palicis, un dziļi ieelpo, jaunu apņēmību sevi ieelpo un spēr pirmo soli caur vārtiem. Sajūti, kā visas varavīksnes krāsas izskrien cauri tevi, un tu cauri tām. Kā salūtam. Tu izej cauri kā prieka salūtam, prieka vārtiem. Un pat nedaudz apžilbsti no tās gaismas un skaistumu, ko redzi otrā pusē. Tā ir tava jaunās dzīves enerģija. Saņem to. Baudi to. Priecājies par to. Izpeldies tajā. Dejo ar to. Smējies ar to, izdzer to, ieelpo, piepildies. Šis ir brīdis, kuru tu vari veltīt apcerei un sava jaunā cikla, sava kārtējā pavasara un kārtējais vasaras radīšanai. Piepildi to ar visu to prieku, līgsmību, gaismu un krāsām, ko tu tagad redzi visapkārt. Ienes to tagadējā brīdī, šodienā un rītdienā. Piepildi visu telpu sevī un ap sevi ar šo dzirkstošo pavasara saulgrieža enerģiju. Uzburainiņu. Tādu, kādu tu vēlies redzēt šo savu nākamo ciklu. Sajūti bezgalīgu prieku no radīšanas procesa un visaptvarošu laimes sajūtu, kas paceļ tevi spārnos, gaisā. Ļaujies un izbaudi. Izbaudi enerģijas, kas tevi paceļ, paaugstina tavas vibrācijas. Ļauj sajust, ļauj sajusties kā garīgai, brīnišķīgai būtnei.
Vienkārši tu tagad savienojies ar portāla enerģijām, tu peldies tajās, izbaudi tās, uzņem tās. Un tad, kad jūties pilna, lēnām atgriezies uz zemes. Sajūti pēdas pie zemes, stabilu pamatu. Lēnām atgriezies savā ķermenī. Sajūt elpu un sirdspūkstus. Savērtā tempā. Pamazām atgriezies atpakaļ savā ķermenī. Sajūti to. Vari pakustināt rokas un kājas. Vairākas reizes dziļi ieelpot un izelpot.